Re, viss ēters ir te! Un šobrīd mēs turpinām tematu, kas ir, var teikt, numur viens pasaules ziņu lentēs saistībā ar pavērsienu Ukrainas konfliktā. Krievijas prezidents Vladimirs Putins pirmdien, tas ir vakar, parakstījis dekrētus par okupēto Austrum Ukrainas teritoriju neatkarības atzīšanu, kā arī pēc tam uzdevis aizsardzības ministrijai nodrošināt, lai Krievijas bruņoties spēki tajās, citējot viņu, uzturētu mieru, kas būtībā nozīmē oficiālu karaspēku ieviešanu. Kādā mērā tas skar Latvijas un Baltijas drošību, arī par sadarbību ar sabiedrotajiem un dažādiem scenāriem šīs situācijas attīstībā, šorīt runāsim ar Nacionālo bruņoto spēku komandieru Leonīdu Kalniņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Es nezinu, kāds ir jūsu viedoklis varbūt par to, kas ir dzirdēts visu rītu runājama, taču jā, it kā gaidīts, it kā jau iespējams paredzams scenārijs ar šo separātisko reģionu neatkarības atzīšanu, taču tik un tā jebkurš atzmanības nevar būt arī negaidīts kaut kādā mērā. Galvenais mērķis, protams, visai šai eskalācijai bija nolikt uz ceļiem Ukrainu. Un, Putinam noteikti bija vajadzīgs kaut viens tāds ļoti nozīmīgs uzvaras gājiens, un kurš principā vakar tika paziņots. Un tā ir tāda viena sasnieguma fāze, kur principā ļauj viņam paplašināt manevru iespējas šo te eskalāciju vai nu nolikt uz bremzēm, vai nu arī turpināt tālāk. Un to mēs redzam, un mēs tam esam liecinieki. Kā jums šķiet, kādu mēs šobrīd varam sagaidīt Ukrainas rīcību? Es ļoti sagaidu un, principā, zināmā mērā esmu pārliecināts, ka Ukrainas rīcība būs tikpat izlēmīga un droša un stingri stāvoša uz savām pozīcijām kā līdz šim. Un to, principā, arī parāda gan Ukrainas prezidenta paziņojums, gan arī to, ka Ukrainas bruņotie spēki ir pilnā gatavībā paziņojuši, ka viņi atvairīs momentālu uzbrukumu. Un tas ir pats galvenais. Un tas arī zināmā mērā dod tādu ļoti lielu pozitīvo impulsu visai Eiropā saistībā ar to, ka tik vienkārši kaut kādas ambiciozas, nepamatotas problēmas vai pareizāk sakot, mērķus tik tādā veidā ar militāriem līdzekļiem noteikti nedrīkst. Kas rada šo dramatismu, jo tiešām šie paziņojumi no vienas puses, ka Zelenskis saka, Ukraina aizstāvēs sevi un jebkāda veida agresija gulstas uz pilnībā uz Maskavas oficiālās pleciem. Putins izvirza ultimātu, norādot, ka visa atbildība, ja netiks pārtraukta kardarbība, gulstas par asins uzliešanu uz Ukrainā valdošā, kā viņš saka, režīma, radikālā režīma sirdsapziņas, kas bija šobrīd arī ir tāda propagandiska spēlēšanās ar vārdiem. Vai šajā gadījumā, kad ir pilnīgs, faktiski viens otru, var teikt, ar saviem vārdiem nosedz, nesadzirdēšanas gadījums, jūs no savas puses redzat, ka vēl runāšana, diplomātija, tas tam visam ir vieta? Diplomātija un sarunām, protams, ir vienmēr vieta, bet jāskatās uz šo te situāciju, kas šodien ir notikusi, tā ir tāda spēle, kurš pirmais padosies vai kurš pirmais pamirķinās. Un tā ir spēle uz izturību. Un šeit mums jārunā un principā jāizskata fakti, kas ir nolikti šai situācijā. Uzturēt 130 tūkstošu lielu bruņoto spēku šo te koalīciju, kas atrodas pie Ukrainas robežām, ir ļoti ekonomiski un morāli grūti. Un tam ir jābūt atrisinājums kaut kādā īsākā laika periodā nekā to varbūt kāds ir iedomājies, ka tas varētu vilkties mēnešiem ilgi. Es ar citu diezgan ilgi šie karavi ir tiešām jau prom gan no mājām, gan no saviem rajoniem kaut kādās īslaicīgās bāzēs atvesti. Tas īstenībā ir bijis jautājums par to, ka kādā brīdī ir jābūt kustībai vienā vai otrā virzienā. Tā stāvēt un gaidīt pavēli ir diezgan sarežģītas, pieļauj arī organizatoriski. Nu, zināmā mērā tagad pieņemtais lēmums, kad Putins ir uzdevis savai Krievijas aizsardzības ministrijai nodrošināt šo te drošības zonu, mieru uzturēšanās, spēku uzturēšanās Luganskā un Doņeckā. Tas, zināmā mērā, atrisinās to, samazinās šo te psiholoģisko spriedzi, kad notiek kaut kāda karaspēkam kustība. Turēt karavīru ierukumos tik ilgstošā laikā, tas ir milzīgs psiholoģiskais spiediens, un kaujas gatavība noteikti pamazām katru dienu sarūk. Līdz ar to, ka Krievija paziņo, ka atzīst Doņeckas un Luhanskas šīs republikas, tā arī sev padara brīvas rokas, piemēram, veidot militārās bāzes šajās teritorijās. Nu, vismaz Krievijas skatījumā tādas iespējas tagad ir plašas un kā vien Krievija to vēlas. Baltkrievijā šobrīd arī paliek ilgāk Krievijas bruņoties spēki nekā iepriekš tas bija pieteikts. Ko tas viss nozīmē mums, mūsu drošībai?
Mūsu drošība, es gribētu teikt, ka drošība šodien tieši šī te, to, kad ir 30 tūkstoši karaspēks ir izvietots Baltkrievijā, uz šodien dienu Latvijas drošība neapdraud. Tas ir pats galvenais. No otras puses, ja mēs skatāmies, tad izvietot pēc tik milzīgi daudz spēkus Baltkrievā, kur līdz šim Krievijas karaspēks neatradās, tas principā paplašina to areālu, uz kurien mums ikdienā ir pastāvīgi jāveic monitorīgs, kādā veidā viņi darbojās un cik lielā mērā tas kustība varētu apdraudēt Latviju kā tādu. Uz šodien dienu tā nekāds apdraudējums nav. Tā nav pirmā reize, kad Krievijas bruņoto spēku vienības vai arī Baltkrievijas vienības, kuras ir zināmā mēlā tādā paaugstinātā gatavībā atradošās vingrinājuma laikā, viņi palikuši ilgāk nekā tas bija paziņots. Viņi tagad arī to ir izdarījuši. Bet ņemot vērā, kad visu šo te spēku koncentrāciju Baltkrievijā ir orientēta uz Ukrainas puses, un lielākā daļa viņa arī izvietota gar Ukrainas robežu, tad uz šodien dienu Latvijas drošībai nekas nedraud. Bet jūs pieminējat šo paaugstināto gatavību, kas ir šiem spēkiem Baltkrievijā, kā ir ar mūsu, ar jūsu vadīto bruņoto spēku kaujas gatavību vai vienkārši sauksim to par paaugstinātu gatavību, veikt šo pašu monitoringu un Latvijas aizsardzību? Intensīvu monitoringu, principā Latvijas bruņoties spēki veic ne no šodienas, ne no 2021. Gada, kad mums ir nelegālie robežu ķērsotāji uz Baltkrievijas robežu. Un, principā, mēs visu laiku atrodamies savā 24-7 stundu režīmā, ka mēs monitorējam, kas īstenībā notiek pie tuvām robežām un daudz tālāk. Kaujas gatavību šodien dienu nav nekāda iemesla pacelt bruņotiem spēkiem. Tāpēc, kad nav nekādas koncentrācijas pie Latvijas tuvākajām robežām un tālākajām robežām, mums nav šodien dienu nekādi īpaši augstas tehnoloģijas draudi, kaut arī īstenībā kiber un informatīvā darbība notiek ļoti intensīva un viņa ar mazliet ir paaugstinājusies. Un tāpēc nav neviena tāda indikātora, kas būtu nepieciešams, lai mēs paaugstinātu bruņoto spēku kaujas gatavību. Starp citu, kāds ir noskaņojums Latvijas armijas rindās un arī mūsu sabiedroto kaujas grupas rindās? Latvijas bruņotojo spēkos ir absolūta pārliecība un pozitīva augsne. Un es varu un gribētu dalīties ar visu sabiedrību to, kad nav ko uztraukties par to situāciju, kas mums notiek šeit. Bet mūs, protams, uztrauc, kādā veidā tiek eskalēts Krievijas režīma, šī tie mērķi, kādā veidā viņi grib sasniegt savas impēriskās ambīcijas un apdraudot savus kaimiņu valsts. Tas ir uztraukums, bet Latvijas drošībai no šī aspekta un galvenā kārta no tā, ka mēs esam kolektīvās drošības sistēmā, kolektīvās aizsardzības sistēmā, būdam par NATO locekli un arī mums ir dažāda veida šie te izstrādāti plāni un mēs esam ļoti sinhronizēti to trenējušies. Tā ir pilnīga pārliecība, kad Latvijas drošība. Starp citu, ja par treniņiem un par mācībām runājam, tad es saprotu, ka Latvijā arī turpina ierasties sabiedroto valstu karavīru militārā tehnika, lai piedalītos jau iepriekš plānotajās militārajās mācībās. Kas pašlaik notiek vai notiks drīzumā, kā tas būs, ko varēs izjust arī Latvijas iedzīvotāji saistībā ar kopīgajām mācībām ar sabiedrotiem? Mums ir iesācies intensīvais vingrinājuma periods, un cyber strike ir sācies, un līdz 23. martam viņš intensīvi notiks, un par Latvijas ceļiem pārvietosies diezgan daudz ceļu militārā transporta. Es gribu gan teikt, ka īstenībā sākuma periodā un nobeiguma periodā tā intensivitāte būs daudz liela, tā kā nevajag uztraukties, ka mēs veselu mēnesi aizņemsim Latvijas ceļus. Mums notiks vingrinājumi gan Latgalē, gan Vidzemē, gan centrālajos rajonos. Šeit ieradīsies diezgan liels skaits ASV sabiedrotiem. Šeit lidos mums helikopteri Apači un vēl dažādas aktivitātes. Un viss tas orientēts, lai mēs kopā trenētu savu spēju un nodrošinātu šo te uzdevumu izpildi. Nav šis vingrinājums nekāda atbilde uz Krievijas aktivitātiem pie Ukrainas robežām, bet viņš ir tieši laikā mūsu šeit Latvijā, lai parādītu mūsu konsolidēto aizsardzības. Šoreiz visi vingrinājumi poligonos vai kaut kas būs arī pilsētvidē? Protams, ārpusē būs. Tas notiks, ka gan ar Vidzemes zemesardzes brigāde, gan Latgales brigāde, gan trenēsies pretgaisa aizsardzība Lielvārdē. Un arī Ādažos, principā, būs viena no lielākajām šī vingrinājuma